No valsts 100 gadiem 85 piedaļ arī izcilajam zinātniekam akadēmiķim Jānim Stradiņam. Viņa vadībā šogad iznāca akadēmisko rakstu krājums Latvija un Latvieši. Tā būtībā ir vēl viena enciklopēdija par mūsu valsti un mums pašiem. Grāmata, kas veltīta Latvijas 100 gadē. Turpina Judīta Čunka. Akadēmiķis Jānis Stradiņš kopā ar humanitāro un sociālo zinātņu pētniekiem darbu pie apjomīgā rakstu krājuma sāka pirms gandrīz 10 gadiem. Latvija un latvieši ir plašākais pētījums par Latviju, kas tapis pēc valsts neatkarības atgūšanas. Divi biezi sējumi, abi kopā sver 2,5 kilogramus. Poļu zinātnieki teica, ka šai enciklopēdijai vajadzētu kļūt latviešu ģimenēs, tam latviešu izdevumam, vajadzētu kļūt it kā, teiksim, par tādu, ģimenes zīme par Bībeli, ko varētu lasīt. Un es domāju, ka taisnība. Tēmas iztirzētas padziļināti, katra ap 50 lapuses. Galvenā uzmanība pievērst Latvijas vēsturei un tam, kā latvieši veidoja valsti. Jautāts, kāda ir latvieša definīcija, Jānis Stradiņš saka. Esam nacionāla un reizē eiropeiska valsts, kas prot pietiekami labi uzvesties. Vidējais latviets ir mērens. Ir mazliet skaudīgs, to arī varētu sacīt. Ir dažreiz skops, bet pēdējā laikā, teiksim, tiešām parādās ļoti tāds dāsnums. Dāsnums pret slimniekiem, piemēram, pret tādiem līdzcilvēkiem. Un varbūt cilvēks ar viensētnieciskām iezīmēm, kas tomēr ir individualists. Akadēmiķis ir pārliecināts, tautus priekšu virzīs gadu desmitos iemiesotas lietas. Kārtības izjūta vēlme radīt ap sevi mieru un stabilitāti. Es nekādā ziņā negribētu pareģot kādu sliktu iznākumu vai nācijas pagaišanu, jo tie demogrāfiskie procenti, kas pašreiz ir demogrāfija, tomēr sāk stabilizēties pašreiz. Tā ir mūsu tāda nelaimīgā puse. Ģimenes kļūst tomēr samērā stabīls un lielāks veidojās. Enciklopēdijas ievadā Jānis Stradiņš ierakstījis. Latvija ir iekļāvusies pasaules zelta miljardā. Tas zelta miljards, tas ir tas pārtikušais cilvēks, kas tomēr dzīvo virs vidusmēra. Lai gan Latvija ir maza, ir jomas, kur varam būt lieli, saka Stradiņš. Latviešiem ir laba literatūra, laba mūzika, panākumi sportā. Ar tādiem sasniegumiem tomēr esam pāri vidusmēram pasaulē. Rakstu krājums sagatavots valsts pētījuma programmā Letonika un publicēts Baltijas strateģisko pētījuma centrā. Grāmata tulkota arī angļu valodā un to plāno izdot arī krievu valodā. Atklāt sakot, pasaulē Latvija un latvieši nav pazīstams jēdziens. Jānim Stradiņam drīz būs 85. Jubileja. Daudz ko no krājuma aprakstītā akadēmiķis pieredzējis pats. Ulmaņu laikus, pirmo padomju okupāciju, vācu laikus. Pastāvēs, kas pārvērtīsies. Es domāju, ka tos Raiņu vārdus var nocitēt un ka būtībā latviešiem ir kaut kā jāmainās. Varbūt, ka notiks paaudžu maiņa. Cerams, ka jaunās paaudzes būs labākas par vecajām, bet saglabās tomēr kaut kādu ieraugu. Ieraugu, kas ir palicies no seniem laikiem un kas latviešus virzīs uz priekšu. Tā kā to es gribētu novēlēt Latvijai. Judīta Čunka, Ivans Milos, Latvijas televīzija.